Re, viss ēters ir te! Šodien ir 1. marts, un Krievija jau 6. dienu turpina uzbrukumu Ukrainai. Par turpmākajiem iespējamajiem scenārijiem šorīt saruna Latvijas universitātes profesora politoloģa Žaneta Ozoliņa. Sveicināt, labrīt! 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 Labrīt. Ja tiešām jau 6. dienu noteikti kara darbība Ukrainā, agresors Krievija. Nu, vakar jāteica, ka notika sarunas starp abām pusēm, starp Krievijas delegāciju un Ukrainas delegāciju. Tās noslēdzās ar to, ka vienojās par nākamo sarunu kārtu tuvākajās dienās noturēt uz Polijas un Baltkrievijas robežas. Vai ir iespējams šobrīd kaut nedaudz prognozēt, kā šīs sarunas tālāk jau varētu risināties? Prognozēt ir ļoti sarežģīti, jo es nesen klausījos arī vienu Sorbonnes profesoru lekciju, kurš teica, ka šī ir situācija, kurā mēs par ļoti daudzām lietām varam teikt pirmo reizi. Ja? Un līdz ar to visas prognozes, ko mēs izsakām, viņas var izrādīties kļūdainas. Taču viens secinājums, kas ir jāizdara pēc šīm sarunām, ir tas, ka vismaz sarunas ir sākušās. Jo tādēļ, ka par attīstības scenārijiem būtu vēl sarežģītāk runāt, ja abas puses nesarunātos. Un arī bija sagaidāms tas, ka šis pirmais rauns arī beigsies ar neko, jo parasti šādas miera sarunas ir ļoti garas, vēl jau vairāk tad, ja abas puses ir tik ekstrēmi atšķirīgās pozīcijās, kā tas ir šobrīd. Kamēr norisinājās sarunas, Harkova tika bombardēta nežēlīgi. Cilvēku, parasto cilvēku vienkārši apdzīvotie dzīvojamie rajoni, tas nebija nekādi militārie objekti. Šobrīd arī tiek vāktas ziņas par to, cik tad ir savainoto, cik ir bojā gājušo. Par ko tas liecina, ka saruna laikā notiek šādi uzbrukumi? Kara apstākļos šādas situācijas notiek, lai cik tas nebūtu skumju un lai cik mēs uzskatītu no dažādiem humāniem apsvērumiem to, kā kaut ko neiespējam. Bet šīs sarunas sākās patiesībā tukšā vietā. Ja? Un pirms tam arī nebija nekāda vienošanās, ka saruna laikā būs obligāti kāds kara pārtraukums vai pamieris. Un jāņem vērā arī to, ka Krievija ir tā valsts, kur arī var apsolīt un tāpat nepildīt. Ja? Tā kā es domāju, tiem, kas sako notikumiem līdz, tas nebija nekāds pārsteigums. Vēl jautājums par atsevišķu valstu vēlmi sarunāties ar Vladimiru Putinu. Krievijas prezidenta vakar Francijas prezidents Emmanuels Macrons pusotru stundu sarunājās ar Vladimiru Putinu, aicinot, protams, nekavējoties izbeigt kara darbību un slēgt pamieru. Sausais atlikums no šādām sarunām un ko vispār šādas individuālu valstu sarunas šajā laikā varētu ieskicēt? Uz šīm sarunām var skatīties no dažādiem skatu punktiem. Protams, ka tas tā pirmā reakcija ir, nu, tāpat ir skaidrs, ar ko tas beigsies, vai tu runā pusotru vai divas stundas vai pat vēl vairāk. Bet no otras puses, kā reiz konflikta un kara situācijās, ir ļoti svarīgi, ka vispār notiek kaut kādi diplomātiskie kontakti. Jo šie diplomātiskie kontakti, kuri no pat pirmāts uzmetienu var izrādīties neveikli un jau lemti neveiksmē, viņi tomēr ilgtermiņā var izrādīties kā varbūt viens no tādiem diplomātiskiem pilieniem, kas tomēr ved uz vismaz sarunu iespējamību. Par starptautiskajiem spēlētājiem runājot, izskan viedoklis, nu, ja Ķīna mainītu savu nostāju un izdarītu spiedienu uz Krieviju, tad gan situācija varētu daudz straujāk arī mainīties. Šobrīd gan nekas par to neliecina, par šādu. Ķīna jau pirms kādu laiciņu paziņoja, tas bija olimpisko spēļu laikā, ka tās skatījums uz starptautisko drošību ir līdzīgs kā Krievijai. Un es pieņemu, ka tajā brīdī, kad tas paziņojums tika teikts, karš jau vēl nebija sācies, un iespējams, ka arī Ķīna izspēlē visdažādākos scenārijus. Bet ir jābūt arī ļoti piesardzīgiem Ķīnas pozīcijas raksturojumā, jo šī ir viena ļoti pragmatiska valsts, kur gan periodiski uzsprākst emocijās, ka kaut kas nenotiek pēc viņas prāta, bet tomēr viņa kalkulē. Un ja mēs skatāmies arī uz balsojumu, kas bija drošības padomē, tad Ķīna atturējās. Un ja viņa būtu tik viennozīmīgi Krievijas pozīcijās, tad jau viņa būtu balsojusi līdz ar Krieviju. Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis vakar parakstīja lūgumu ar Ukrainas uzņemšanu Eiropas Savienībā. Nu, jātais, ka uzreiz pēc tam vakar 8 valstu prezidenti, tā skaitā arī mūsu valsts prezidents Egils Levits, tātad atklātā vēstulē uzstāja uz Eiropas Savienības kandidāta valsts statusu piešķiršanu Ukrainai. Kā jūs teicat, cik reāls scenārijs šāds ir? Šajā brīdī
kad notiek aktīva karadarbība, ir grūti iedomāties, ka pilnīgi viss Eiropas Savienības dalību valsts piekristu kandidātu valsts status piešķiršanai Ukrainai. Bet tajā pašā laikā šobrīd mēs nevaram izslēgt neko, jo atkal tas ir pirmo reizi. Ja? Un kas to būtu iedomājies, ka dažu dienu laikā var mainīties Vācijas ārpolitika, kas to būtu domājis, ka dažu stundu laikā var pieņemt lēmumu par sankcijām, ka dažu stundu laikā var pieņemt lēmumu par ieroču piegādu Ukrainai. Es, protams, mazliet pārspīlēju par tām dažām stundām, bet iepretī tiem daudziem gadiem, kas bieži vien tiek diskutēts, ja, tas temps, kādā tika pieņemt šie lēmumi, bija ļoti ātrs. Un arī, kas attiecās uz kandidātu valsts statusu, tad kandidātu valsts status jau negarantē to, ka rītā dalību valsts status tiks piešķirts. Ja. Tas nozīmē to, ka ir apņemšanās no abām pusēm ļoti stingri īstenot šo Eiropas integrācijas kursu, un ka šī apņēmība ir ar kaut kādu konkrētu mērķi, jo tas kā reiz bija arī viens no argumentiem, kuru minēja Ukraina, ka jā, mums ir šis īpašais sadarbības līgums, ja, bet mums nav skaidra pateiks, vai mēs varēsim vai nevarēsim iekļūt Eiropas Savienībā. Un nosaucot Ukrainu par kandidātu valsti, ja, šī perspektīva valstī tiek dota. Šobrīd jau iezīmēs kādas valsts, kuras no Eiropas Savienības dalību valsts, kuras varētu būt pret no šobrīd pirms vēl sarunas nekas tāds, teiksim, nu, es domāju, ka tā valsts, kur pateica, ka caur viņas teritoriju nevarēs piegādāt ieroči, kā Ungārija noteikti ir viena no tām kandidātēm numur viens. Bet es nedomāju, ka tikai viņi, jo šeit varētu būt gan arī savas šaubas un apsvērumi Grieķijai, savi apsvērumi arī Austrijai. Tā kā es negribētu teikt, ka tieši tās konkrētās valstis, bet to, ka šis jautājums vispār tikko nonācis uz dienas kārtības galda un to, ka vēl visu pastiprina šis notiekošais karš, protams, ka tas neļauj izdarīt tūlītais secinājums. Jūs sakat, daudz kas notiek pirmo reizi, un pirmo reizi arī izskan Vladimira Putina paziņojums par paaugstinātas gatavības izsludināšanu Krievijas kodolspēkos. Blefs, spēle uz savu vēlētāju, uz Krievijas cilvēku, vai tiešām mēs esam virzienā uz nenovēršamo? Es domāju, ka šeit ir no visa kā pa drusciņai, ja, jo nu, tā ir tipiska gan Krievijas ārpolitikas, drošības politikas un arī paša Putina taktika visu sajaukt vienā katlā un tad mēģināt no tā izmakšķirēt kādu gardāku kumosu, kas nevienmēr izdodas, ko liecina arī šī brīža situācija Ukrainā. No vienas puses tas ir iebiedēšanas elements, ja, tā tad, nu, jūs esat tik vienoti tur rietumos, nu, paskatīsimies, kā tad jūs reaģēsiet uz šo soli. Otrkārt, es domāju, tas noteikti arī ir vēstījums iekšpolitiski savam vēlētājam, jo jā, Putins bauda lielas daļas savas sabiedrības uzticību, bet nu, ir arī kaut kādas robežas, un viņam arī ir kaut kas jādara, lai savu sabiedrību, kura viņu atbalsta, nomierinātu. Ja? Un šādi te signāli, tā kā pasvītro to, ka tā situācija ir ļoti nopietna, ja, ka nu, ir kaut kas būtisks jādara. Un savā ziņā tā ir no viņa paša, varbūt tāda pašnomierināšanas mantra, ka es kontrolēju situāciju, man ir ar ko kontrolēt situāciju. Arvien biežāk izskan viedoklis, ka iespējams Kremlis nebija reiķinājies ar šādu Ukrainas pretestību. Mēs šodien ziņās vēstījām, ka šobrīd Kijeva izveidojusies 64 km gara kolona ar militāro tehniku. Kādas iespējas šobrīd pastāv Krievijai mainīt taktiku? Es domāju, ka Krievijai ir diezgan liels iespējas mainīt taktiku, un viņi to noteikti arī darīs, jo šī tik ilgu to periodu, ja, ka ar visiem saviem 200 tūkstošiem karavīru pie robežas, ja, ar visu šo iespaidīgo tehnikas demonstrējumu gan Baltkrievijas teritorijā, gan arī pie Ukrainas robežām. Un es domāju, ka ļoti daudz uzdod to jautājumu, nu jā, priekš mācībām tā kā par traku, ko to ar to visu darīs, bet tagad izrādās, ja, ka tas spēka demonstrējums, jo es pieņemu, ka viens no scenārijiem, mēs atkal varam runāt tikai scenāriju veidos, kā reiz arī bija tāds nodemonstrēt spēku, ātri ieiet Ukrainā, ātri iekarot Kijevu un Austrumu Ukrainu, un tad jau visi pārējie sveiks tā ar ziediem, skūpstiem un dejām un dziesmām. Ja? Un tas nenotiek. Un, protams, ka tas ir viens sāpīgs trieciens. Mēs esam redzējuši, cik iznīcinoša var būt Krievija, kadri no Groznijas, kadri no Alepo, Sīrijā. Skaists pilsētas, kas ir pārvērstas absolūti drupās, kur vairs nav vietas cilvēkiem. Vai
Cik liels ir risks, ka mēs varam pieredzēt to vēlreiz? Mēs nevaram izslēgt arī šādu scenāriju. Protams, mēs visi domājam un gribam redzēt tos labākos risinājumus un ātru ceļu uz mieru, bet, diemžēl, tā situācija ir tāda, ka ir jārēķinās arī ar šādiem skatiem. Un vēl sarunas noslēgumā par Rietumvalstu sankcijām, kas ir vērstas šobrīd pret Krieviju. Vakar Šveice pieņēmusi tādas pašas sankcijas, līdzīgas kā Eiropas Savienībā. Noteikusi pret Krieviju tāds negaidīts solis no Šveices? Es domāju, ka tas tomēr bija gaidīts solis, jo Šveice ir tik ļoti iekļauta globālajā ekonomikā un globālajā finanšu sektorā, ka stāvēšana ārpus sankcijām vienā jaukā brīdī varētu arī diezgan sapīgi sist pa pašu Šveici. Otrakārt, es domāju, ka ir diezgan grūti sevi pozicionēt kā mieru mīlošu valsti, valsti, kuri piedalījusies tik daudz sarunu vešanā, izlīguma vešanā un tā pašā laikā neieņemt šeit pozīciju. Nu, šis ir tas brīdis, ka ir balts un melns. Ja? Vēl viens jautājums. Autoritāriem līderiem ārkārtīgi svarīgi ir nu, tā teikt, nepazaudēt seju. Putinam šobrīd ir iespēja iziet no situācijas nepazaudējot seju. Viss ir atkarīgs no interpretācijas, jo, piemēram, tos pašus Putina vārdus mēs vienā veidā tos interpretējam šeit Latvijā un arī Rietumos, un pavisam citā veidā tā interpretācija ir Krievijā, ja? Un arī Baltkrievijā. Līdz ar to ir iespējams atrast šādu ceļu, tāpēc arī ir vajadzīgas gan miera sarunas, tāpēc ir vajadzīgas arī šīs diplomātiskās sarunas, bet tas ir ārkārtīgi trausls